Re, viss ēters ir te! Jā, mēs šobrīd tiešraidē joprojām esam brāļu kapos, un šobrīd mums ir pievienojies Nacionālo bruņoto spēku komandieris Leonīds Kalniņš. Sveicināt un sveicien svētkos! Labvakar, sveicien svētkos visiem! Šodien mēs pieminam un godinam to cīņu varoņus, kurus atminamies šajā dienā pirms nu jau 101 gada. Tolaik, nu ja tā līdzībās varam salīdzināt, tolaik ienaidnieks bija redzams šajās dienās, tas ienaidnieks, ar kuru cīnās visa sabiedrība, ir ieraugāms tikai mikroskopā. Arī jums tas ir līdz šajā gadā atteikties no ļoti daudziem ierastiem valsts svētku pasākumiem, ierastām tradīcijām, bet droši vien tas nav līdz atteikties no svētkiem kā tādiem. Jā, un šīs dienas vakars, es ceru tie, kas redz televīzijas ekrānos, vai tiešām tas nav saviļņojuši, un es domāju ar šo te pasākumu, ko šeit brāļu kapos mēs varam redzēt savu šiem tūkstošiem svecīšu, tas ir tā deva, kādā veidā mēs varam godināt to milzīgo devumu, kas principā ir saņemts mums dāvanā 101 gadu atpakaļ atjaunojot valsts tikko dibināto neatkarību. Jā, šodien šis ienaidnieks ir neredzams, bet viņš nav mazāk bīstams. Bet es esmu pilnīgi pārliecināts, ka mēs mobilizējot visus spēkus pasaulē, mēs arī šoreiz uzvarēsim. Šajā laikā un arī šokar sabiedrības locekļi, mēs esam visi bijuši aicināti distancēties viens no otra, būt piesardzīgākiem, iedegt svecīt arī mājās, savos mājokļu logos. Ko jūs aicinātu, kādus vārdus šovakar teiktu visiem tiem, kas mums šobrīd skatās un kuriem šķiet, ka nu, šī situācija ir tik ļoti neierasta un ka tomēr ir tās lietas, kā mēs esam pieraduši savus valsts svētkus atzīmēt? Es gribu pateikt, ka īstenībā tā pati galvenā, būtiskākā un mīļākā svecība ir mums iekšā, mūsu sirdīs. Cik pozitīvi un cik spilgti mēs viņu iedegsim, tik pozitīvi mēs skatīsimies un tik veiksmīgi mēs veiksim visus šos te uzdevumus, lai būtu mums ļoti attīstīta sabiedrība, lai būtu mums valsts veiksmība, lai mūsu labklājība būtu zeļoša, kādu mēs gribam novēlēt visiem tiem, kas mums ir blakām un atstāt tiem, kas paliks pēc mums. Un es esmu arī pārliecināts par saviem karavīriem, zemesargiem, jūrniekiem, civiliem darbiniekiem, kas nodrošina ikdienā šo te drošību Latvijā. Jo mēs visi kopā esam pilsoņi. Mēs būvējam un esam gatavi aizsargāt. Lāčplāņš dienā mēs svinam varonību, to svinēja arī pirms 101, 100 gadiem, pēc tam jau piešķirot Lāčplāņš kara ordeni, pirmo reizi tieši pirms 100 gadiem. Kā jūs sacītu šajās dienās, kas ir varonība šodien? Šodien ir varonība varbūt daudziem liktos, kad ikdienas uzdevuma izpildi, pirmkārt jau mūsu ārsti, kas tagad cīnās par veselību saglabāt tiem, kuri ir skarti ar šo te vīrusu. Tā ir varonība, ko ikdienā dara ik katrs, lai veiktu šos te pienākumus, lai mums attīstītos industrija, ekonomiskā situācija uzlabotos. Un tā ir varonība, ko pilda noteikti mūsu karavīri ikdienā nodrošināt šo te drošību. Īstenībā, ja mēs paskatāmies, katrs pilsonis mūsu valstī ir varonis, tāpēc, ka viņš atrodas šeit Latvijā un dara šo te ļoti cildino darbu. Ar Lāčplāņš dienu nu, ļoti simboliski ievadām valsts svētku gaidīšanas nedēļa, tie jau būs tieši nākam nedēļa. Ar kādām domām jūs mudināt cilvēku šo nedēļu pavadīt? Viennozīmīgi ar pozitīvām domām. Gaiši skatīsimies uz priekšu, mums ir zeme, mums ir valsts, mēs esam veseli un spēcīgi. Tas nozīmē, ka mums ir visas iespējas, lai šo te valsti uzturētu, attīstītu un, protams, ja būs nepieciešams, arī aizsargātu. Bet es domāju, ka tas nebūs vajadzīgs, jo mēs darām visu nepieciešamo, lai šī valsts zeltu, būtu stipra un būtu atzīta pasaules arēnā. Šķiet ar šo novēlēm arī varu sacīt jums paldies, kā jūs sacījāt. Jūs darāt to visu, lai mūsu valsts būtu droša. Savukārt mums katram ikdienā šķiet ir jādara tas, lai arī, nu, mēs tā teikt, ar savu ikdienas darbu veiktu savus mazos ikdienas varoņu darbus tādējādi stiprinot mūsu visu kopējo valsts. Paldies jums! Un jauks svētku noskanojumu mūsu visiem! Paldies!